traucēta funkcija, otram var nebūt traucēta funkcija. Tātad vienam ir paveicies, jo šis te insults ir puslodē, kur šis te centrs ir mazāk aktīvs, nav primārs, un otram savukārt ir šis te izmaiņas tajā puslodē, kur šis te centrs ir aktīvs. Līdz ar to vienam izpaužās šīs te negatīvās sekas, otram neizpaužās. Lai gan topogrāfiski šis te insults ir tieši vienam tajā pašā vietā. Tā, labi. Un tagad mēs varam runāt arī drusciņi valodas uztveres un runas veidošanas funkcionālā topogrāfija darbvietā. Un te mēs arī pieņemam klāt drusku šo te asimetriju, jo mums visiem tas ir asimetriski. Tātad par ko mēs runājam? Ja mēs runājam par valodas uztveres un runas veidošanos garozā. Kas tie ir par laukiem? Sensoriem? Jā, bet nosaukums. Šeit mums ir jāzina arī nosaukums. Broka? Broka. Un broka bija tieši kurš? Runas veidošanās. Intelekts. Intelekts ir kopā tā kā integrēta. Arī šo te Wernickas un Broka laukus ļoti bieži saist ar intelektu. Un ja jūs tagad padomājat, kādā veidā jūs domājat? Mums ir par kaut ko jūs domājat par Ziemassvētkiem. Kā jūs domājat? Jūs domājat vārdos? Attēlos. Attēlos? Nu kā, kurš principā lielākā daļa domā? Emocijās. Nu jā, ja jums par kaut ko ir jādomā, tad vairāk vai mazāk tie ir vārdi. Ko jūs savā apziņā. Ja tu redzi attēlu? Jā. Nu var redzēt, attēls droši vien ir arī vārdi. Ir gan attēli, gan vārdi. Ir attēli veidot no vārdi. Pirmās emocijas varbūt ir attēli. Nu nezinu, principā būtu jābūt vairāk. Ja jums paprasītu tagad, nezinu, nu jūs redzat attēlus un tad, mēs neredzētu pirmās. Ja es paprasītu jums, nezinu, kāds ir jūsu durvju kods, jūs nedomātu attēlus, jūs domātu vārdu. Nē, es Attēlos. attēlos. Tikai un vienīgi attēlos. Uz kura cipariņa spiedīšu? Kā tikai vienīgi. Nu labi, es nemāku teikt, jo es domāju vārdos, bet to man ir ļoti grūti. Tāpēc mēs bieži nesapratam viens otru. Saprast par attēlus, bet pēc teorijas vairāk vai mazāk tomēr šie te vārdi ir ļoti būtiski, lai formulētu domu. Un tādēļ arī par šo te Wernickas zonu, kas ir dominanta mums kreisajā puslodē, kas ir labroči. Tā bieži netiek saistīta ar intelektu. Un ja ir šīs te zonas bojājums, tad principā domu formulēt nav iespējams. Iespējams, ka attēlus jūs turpini redzēt, lai gan principā Wernickas zona atbild par šo te vārdu sapratni, par vārdu uztveršanu un vārdu sapratni. Ne par uztveršanu sākumā ir dzirdētie vārdi, jo mēs kā bērni sākumā vārdus tikai dzirdam, mēs izlasītos nemākam, un pēc tam dzīves gaitā nāk klāt arī šī te vizuālā informācija no lasītā teksta. Un savukārt pēc tam ir broka šī te zona, kas atbild par mūsu šim te vārdu veidošanu. Par vārdu izteikšanu un kontrolē visus šos te mums rīkas balstams muskuļus, lai mēs varētu veidot artikulētu runu. Līdz ar to sanāk šī te Wernickas zona, kas mums dod to domu, kas mums ir jāpasaka, un ir broka zona, kas kontrolē to, lai mēs varam pateikt. Un, ja ir bojājums šajā te broka zonā, tad mēs nevaram pateikt, bet domu noformulēt varam. Savukārt, ja ir bojāt šī te Wernickas zona, tad mēs runāt varam, bet pilnīgi neiedzīgi. Tad mēs varam runāt, tā kā nesakārtotu tekstu, nevaram noformulēt šo te. Piemēram, analfabētiem, tad viņiem iznāk. Analfabēti ir tie, kas nav iemācījušies lasīt. Analfabētus var iemācīt, ja viņiem iemāca, bet ir tāda slimība kā disleksija, kad jūs, piemēram, izlasat, bet jūs nesaprotat, kas ir izlasīts. Tā ir kļūda tieši šajā Wernickas zonā. Jā. Konstanti kļūda. Labi, vai par šo ir vēl kādi jautājumi? Kur viņi atrodas Broka un Wernicka? Šeit? Es jums varu te kaut kur parādīt, es tiešām nezinu, kur tie lauki. Profesora lekcijā var apskatīties, kur ir atzīmēti. Tātad jautājumi nav. Nē. Tad ķeramies pie nākamā. Wernicka.
pie dermika emocijas, organismu funkciju vadības režīmi, emocionālā stāvokļa objektīvais un subjektīvais komponents, emociju veidošanās, centrālie mehānismi. Un tātad te jums ir jāzina ļoti aptuveni, protams, ka tad, ja mēs runājam ļoti dziļi, tas ir ļoti sarežģīti, kur tad mums veidojas šīs emocijas. Bet tātad, ja es jums prasu, mums ir jāzina... Wernicke un Broks. Nē, tas nebūs. Par emocijām tieši runājot, kurā nervu sistēmas daļā. Hipotalāms ir daļa no Zem garozes kodolā. limbiskās sistēmas. Atcerieties, emocijas ir limbiskā sistēma. Un arī hipotalāms var ļoti lielā mērā ņemt klāt. Viņš ir svarīgs šajā emociju veidošanā, jo, ja mēs runājam par emocijām, kas tad bija emocijas? Kā profesors mums definēja emocijas? Tas bija kaut kas, ko mēs jūtam, kas mums patīk vai nepatīk, vai tur bija tomēr arī kaut kas fizioloģiskāks? Atbildē uz, adekvāta atbildē uz kādu karinātāju. Uz kādu karinātāju, pie kam tas ietver ne tikai mūsu šo te subjektīvo sajūtu, bet arī vegetatīvo funkciju pārmaiņas. Ja mums ir negatīvas emocijas, tad varbūt mums pārcinās sirdsdarbība. Ja mums ir, nezinu, pozitīvas emocijas, tad palēninās sirdsdarbība. Tādā veidā, ka tiek ietekmētas arī vegetatīvās funkcijas. Niknumā mums paaugstinās asins spiediens, piemēram. Tas man ir konstantās stresa paaugstināts. Un tātad tas ir šis te objektīvais komponents, šī te vegetatīvo funkciju maiņa. Un subjektīvais ir tas, kā mēs tūkojam. Vai tas ir patīkams vai nepatīkams. Un tur nāk klāt arī šī te atalgojuma jeb soda sistēma. Un tad, kad runā par atalgojuma soda sistēmu, tad ir arī svarīgi atcerēties, ka tur visur pamatā ir bioloģiski lietderīgas vērtības. Ja mēs runājam par atalgojuma sistēmu, tagad nosauciet pirmo nožvarbūt. Kas jums sagādā baudu? Gulēt labi, pārēst. Būt siltumā. Tādā veidā. Līdz ar to tās visas ir vērtības, kas ir nepieciešamas, lai mūsu organismam nodrošinātu labus apstākļus. Savukārt soda sistēma, kas jums sagādā nepatīkamas emocijas. Kolekvija. Stresi, eksaminācijas. Kolekvijas stress, graujošs organisms. Augstums. Augstums. Jā, viss nepatīkams tas mums radīs šo te, no kā mēs vēlēsimies izvairīties. Tātad atalgojuma sistēma, lai mēs to gribētu darīt atkal un atkal. Savukārt soda sistēma, lai mēs to negribētu darīt, lai mēs no tā vēlētos izvairīties. Tā, tagad mēs drusku aizbraucām projām. Nevicenālais stāvoklis. Tātad šis te emocijas ir saistīts arī ar atalgojuma un soda sistēmu. Un jums arī bija iedalījums mobilizējošas un imobilizējošas emocijas. Šis arī diezgan filozofisks jautājums, kādas lietas, kuras emocijas varētu būt imobilizējošas. Bailes? Bailes varbūt gan, manuprāt. Gan. Varbūt nogasējušas, varbūt. Tas ir kāds jautājums. Šeit nav, šeit tas ir pie emocijām klāt. Pārsteigumi. Laimi, kā jums liekas, ir mobilizējuši? Imobilizējuši vairāk. Tādēļ, tad, kad mēs jūtamies ļoti labi, mums ir ļoti labi, mēs neko citu negribam darīt. Tad, kad mums ir iespējams, ka prieks varētu būt mobilizējuši. Bet, tad arī tas, protams, ir filozofisks jautājums, kā tur ļoti subjektīvi nāk klāt, kā kurš tūko šīs emocijas, un pie kā mēs jau arī nevaram būt pārliecināti, ka tas, ko es saucu par skumjām, jums ir skumjas. Šī te vārdiskā aprakstīšana arī var ļoti atšķirties, ka varbūt ir dažādas šīs te emocijas, ko mēs saucam vienā un tajā pašā vārdā. Un tas, savukārt, ir mēs no bērnības vienkārši iemācāmies aprakstīt to, kā mēs jūtamies. Un cits iemācās labāk, cits iesaistīts kā vispār. Neiemācās aprakstīt, ko jūt. Labi, tad ķeramies tālāk pie 20. jautājumu par dzīvnieku augstākās nervu darbības tipiem, kritērijiem to novērtēšanai. Un te ir ļoti līdzīgi kā cilvēku tomatu, kas atvienojas ar šiem temperamenta tipiem, un kādi tad tika izdalīti? 4. Kā? Sanguīnisks, kolēriks, melankolīks un... Slēgma. Flīma. Un šeit
nepateikšu, kurš ir tas, kurš deva konkrētos nosaukumus, bet ir alternatīvie nosaukumi arī, ir, piemēram, ar šiem te ķermeņu šķidrumiem saistītie nosaukumi, jā, baltā, lūdzu, melnāšu kaut kā. Sakrāts vai? Jā, ļoti sen tas bija. Un tā teikt, ir vairākas reizes ievērots, ka var dalīt šajos temperamentu tipos. Un kas ir ļoti interesanti, vienā jautājumā mums arī ir, ka saikne ar somatotipu, saikne ar šīm te kustībām. Kā jūs to saprotat? Mūsu profesors teica, ka nav saistība. Nē, viņš stāsta, ka viņš kaut ko. Nē, tur jā, bet Tas ir kustības. jā. Es Šādi domāju, būs tas kustības. nav tikai cilvēkiem. Nu, ar māsu cilvēku, kā viņš izskatās, ne? Nu, ar to būs ar kustībām, manuprāt, būs nedaudz lielāka šī saikne. Mēs esam līdzsvaroti cilvēki, mums arī būs mazāk šo te fonu kustību. Pieņemsim, bet tas atkal ir tāds filozofisks jautājums, kā ļoti daudz psihofizioloģijas jautājumu. Ar šo te somatotipu tā saistība varētu būt tieši tajā arī, piemēram, mēs varētu pieņemt, ka, ja jūs iedomājaties, ka zīmē šos te dažādi tipu pārstāvjus, tad melanholists parasti ir izkalmējis tāds palēks nožēlības cilvēciņš, savukārt sanguīnitis ir tāds liels, būtīgs un priecīgs. Un tā arī ir tā saikne ar šo te somatotipu, ka konkrēta tipa nervu darbības tipa cilvēkiem ir ieksme būt tā kā viena somatotipa pārstāvjiem vai otra somatotipa pārstāvjiem. Un kaut kāda saikne tur ļoti iespējams ir, piemēram, nezinu, kaut kāda tieksme pēc atalgojuma, līdz ar to, ja mums ir palielināta šī tieksme pēc atalgojuma, tad iespējams, ka mēs arī uzņemsim pārtiku vairāk nekā tāds, kuram šī tieksme ir mazāka. Bet, protams, tas ir ļoti filozofiski un nevar pateikt, vai tā tiešām ir visos gadījumos. Piemēram, uz jums paskatoties, es nevaru pateikt, pie kāda temperamenta tipa jūs piederat. Nu, kādiem nevar Bet, piemēram, pateikt. nu, ja ievēro diētu, tas sanāk, ka kontrolē to tipu. Jā, sanguīni. Nē, principā tad jūs ejat pret dabu. Kaut kā vienam no viņiem ir vieglāk. Jā, tā. Tas ir saistīts, protams, ar ļoti daudz citiem faktoriem. Nevar pateikt, ka tikai tas ir saistīts ar Ko tajā jautājumā var? Es domāju, ka tādu kādu viņš ir arī kolektīvā. Bet principā var pastāstīt, kāds tad ir tas uzskats, un vai piekrītat vai nepiekrītat. Par to temperamentu. Dzīvnieku augstākās nervdarbības tipi kritērijas noteikšanai. Kritērija tur noteikšanai bija kādi? Bija kustības. Tas ir tas pats, kas ir temperamenta. Principā, Somātiskais emocionālais. jā, un profesors ir šis bija ļoti populārs, ja jūs skatīsieties šajā zilajā grāmatā. Es domāju, ka jūs atradīsiet tur par šiem te Paula eksperimentiem, kas ir par Paula eksperimentu, man liekas, par temperamentu arī bija Paula, mēs varam samulot, bet par šiem te tieši šo te dzīvnieku temperamenta novērtēšanu. Kas tika darīts? Ir dzīvnieki, kas izvairās no jauniem iespējiem, dzīvnieki, kas ir zināmkāri, dzīvnieki, kuri uz sāpēšu reaģē vienā veidā vai otrā veidā. Un to jūs tad varat paskatīties. Kad es saku fizioloģiski, tas nav tik ļoti nozīmīgi. Tā, labi, vai par šo ir kāds jautājums? Būs tāds jautājums par dzīvniekiem augstākās nervdarbības tipi. Tas ir principā, tas ir ekvivalents cilvēkam temperamentam, un tur jūs varat paskatīties grāmatā par to, kā tika tā kā sadalīt šie dzīvnieki un noteiktiem tipiem. Bet tas nav uz kolektu. Principā jums tas ir jāzina, bet kā atsevišķi jautājums visticamāk to nelikšu, jo tam ir maza sastāvja, pirmkārt maza saikne ar cilvēku, otrkārt nav tik ļoti fizioloģiski nozīmīgi. Tā, un tad mēs nonākam pie 20.